Re, viss ēters ir te! Drošība, izglītība, nacionālā identitāte. Tā ir tikai daļa no kopumā 9 jomām, kuras ir prioritāras nākamās valdības deklarācijas veidošanā. Tā uzskata valsts prezidents Egils Levits. Savu redzējumu viņš šodien izklāstīja augsta līmeņa ekspertu konferencē un plašāk stāsta Krišs Kairis. Konference Latvijas valsts attīstības stūrakmeņa eksperts šodien pulcē Latvijas universitātes dabas zinātņu mājā. Tajā bez valsts prezidenta ar viedokļiem dalījās arī eksperti no universitātēm un privātā sektora. Valsts prezidents konferencē uzsver, ka premjera kandidāti nākamajai valdībai nosauks tikai tad, kad valdības deklarācijas projektā būs skaidri iezīmējušies veicamie darbi. Tostarp jau minētajās sfērās. To es darīšu tikai tad, kad būs pietiekoši skaidri jau iezīmējusies, varbūt nelīdz galam, bet katrā ziņā iezīmējušies attiecīgie punkti valdības deklarācijā, valdības deklarācijas projektā. Tad mēs varam būt droši, vai ar lielu varbūtību būt droši, kad šī valdība, kā sakot, ko jēdzīgu ir apņēmusies izdarīt. Levits kā savas galvenās prioritātes valdības deklarācijas tapšanai nosaucas 9. Valsts drošība un iekšpolitika, ārpolitika, nacionālās identitātes attīstība, Latvijas konkurētspējas palielināšana, digitalizācija, vispārējās izglītības skolas sistēmas uzlabošana, augstskola un zinātnes attīstība. Tāpat valsts prezidents norādīja uz nepieciešamību palielināt kvalificētu darba spēku, attīstību demogrāfijas jautājumos, gudru sociālo politiku, kā arī valsts pārvaldības uzlabošanu. Valsts prezidents aicināja nodrošināt politisko atbildību vairākās jomās, kur tādas pašlaik nav. Es esmu identificējis vairākas, piemēram, zaļais kurs un enerģētika, digitalizācija. Augstākā izglītība un zinātne, tas ir tik svarīga joma, ka tai jābūt daudz augstākā līmenī. Pat labāk par zinātni atbild viens departamenta direktors. Tas nav pareizais līmenis, kolēģi. Komentējot nākamās valdības paveicamos uzdevumus, Latvijas universitātes biznesa vadības un ekonomikas fakultātes dekāns Gundars Bērziņš sacīja, ka tās deklarācijā viņš vēlētos konkrētus skaitļus, kas vēlāk varētu palīdzēt novērtēt ministru kabineta darbu. Galvenais, lai skaidrs redzējums par to, kur mēs vēlamies iet. Un kur mēs vēlamies iet, būtu jāiezīmē kategorijās straujāk izaugsme attiecībā pret Baltijas valstīm. Tas ir tas mērāmais rezultāts, pēc kā visa sabiedrība varētu novērtēt, vai valdība strādā labi vai netik labi. Konferencē arī vairāki eksperti izteica domu, ka pašlaik dzīvojam neskaidrības apstākļos. Tādēļ arī valdībai būtu jābūt gatavai pielāgoties. Šādos neskaidros apstākļos valdībai noteikti ir jābūt gatavai būt ļoti elastīgai. Tajā pat laikā man gribētos redzēt, kad ir nosprausts ilgtermiņu vai vismaz vidēja termiņa mērķis, kuru mēs nemainam, neskatoties uz to, kāda varbūt ir ikdienas apstākļi. Šodien notikušās konferences dalībnieku viedokļus plāno apkopot vienotā memorandā. To pēc tam iesniegs Levitam un valdību veidojošajiem politiskiem spēkiem. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.